Vai jūs esat kādreiz dzirdējuši vārdu boti? Nu, varbūt kāds ir spēlējis datorspēles, tie zinās, kas tas tāds ir. Un tad varbūt varētu kaut kas saistībā ar robotiem. Bet mūsdienu internetu pasaulē un tieši viltu ziņu pasaulē boti ir tāda lieta, kas varētu būt palīgi. Es atzīšos godīgi, es īsti nezinu, kā tas strādā. Taču pateicoties ekspertiem, mēs to šodien uzzināsim. Tātad boti, kas tie tādi ir un kā viņus var atpazīt. Man sauc Tomas Bergs. Un šis rādījums ceturtā vara. Par botiem saīsināti sauc robotus, kas ir automatizēti rīki, kas internetā veic atkārtojamus, regulārus uzdevumus. Tie ir cilvēku ieprogrammēti, taču tālāk spēj darboties bez cilvēka līdzdalības. Boti faktiski jau ir mūsu ikdiena. Tie mūs uzrunā no dažādu uzņēmumu mājaslapām, kā virtuālie asistenti. Tas ir Siri, Alexa, protams, bankas to izmanto mūsu pašu, ja nemaldos, valsts ieņēmumu dienestam ir savus palīgs, ja šis digitālais, kas atbild uz tādiem paredzamiem iedzīvotāju jautājumiem. Viņi, protams, tiek trenēti, izmantojot dažādus algoritmus, lai pēc iespējas precīzāk atpazītu šo lietotāju vēlmes un atbildētu var pēc iespējas derīgāku saturu. Virtuālie asistenti ieprogrammēti, lai palīdzētu, bet nedaudz citādi ir ar botiem, kuri domāti, lai komunicētu, piemēram, iepazīšanās portālā. Lietotājs var pat nenojaust, ka iesaistījies sarunā ar automatizāciju programmu, kas slēpjas aiz pievilcīgas it kā īsta cilvēka ārienes. Lai turpinātu patīkamo dialogu, jāiemaksā noteikta naudas summa, un tas ir veids, kā tam līdzīgi portāli gūst peļņu. Boti, kas domāti saziņai, var palīdzēt arī vairot popularitāti sociālajās platformās. Piemēram, jūs varat samaksāt noteiktām organizācijām vai īpašniekiem kaut kādu naudu, ja jūs vēlaties, lai jūs, piemēram, sociālo platformu kontā, piepeši uzrastos daudz vairāk sekotāju, daudz vairāk laiku, tādā ziņā jūs varētu iegūt kaut kādu augstāku reitingu, iespējams izplatīt savu informāciju jau plašākai publikai, kas jūs ir pamanījusi. Botus var izmantot un arī izmanto propagandas nolūkos un politisko mērķu sasniegšanai. ASV vēlēšanās pagājušajās un aizpagājušajās aptuveni piekdaļa līdz pat ceturdaļai no visām aktivitātēm, kas ir saistītas Twitterī ar vēlēšanām, bija botu aktivitātes. Tā kā piekdaļa tas ir diezgan nopietns skaitlis. Un ko kopumā šie boti dara? Viņi amplificē, viņi pastiprina vēstījumu. Redz, kur kāds viens politiķis vai vienalga kāda organizācija ir izteikusi kaut kādu apgalvojumu stāstu. Un tad šie boti, viņi dalās, viņi tā kā palielina šo te skaļumu. Tādējādi boti rada mākslīgu iespaidu, ka kāda ideja vai jautājums ir daudz nozīmīgāks nekā ir patiesībā. Bet kāds cilvēks sabiedrībā daudz populārāks. Mēs automātiski pieņemam, ja kaut kas ir populārs sociālos tīklos, tas ir populārs arī plašākā sabiedrībā. Un tas ir tas, ko šie boti izdara. Viņi mēģina manipulēt ar šo te popularitāti. Mēģina mūsu prātu sagrozīt, apjucināt. Ar to, ka es apkārt it kā visi par to runā kaut ko, bet tas nav īsti, tie nav īsti cilvēki. Boti var arī ielausties citu botu iepriekš izveidotā sistēmā un sākt jau gatavot tīklu izmantot saviem nolūkiem. Savukārt vecākus datorus ar novecojušām pārlūkprogrammām mēdz izmantot boti, kas ieprogrammēti izmanto datoru enerģiju kriptovalūtas pelnīšanai. Arī datorvīrus būtībā ir roboti ar noteiktu uzdevumu. Ko viņi var darīt? Diezgan daudz, ko sākot no tā, kad viņi var jūsu datorā, teiksim, nolasīt, ko jūs esat rakstījis, piekļūt klaviatūrai, veikt, teiksim, ekrānu uzņēmumus, viņš redz, ko jūs kuru brīdi esat atvēris, līdz, teiksim, tādām it kā varbūt jums pašiem mazāk kaitīgām lietām, kā, teiksim, mēstuļu izsūtīšana vai
attālinātās piekļuves atteicis uzbrukumu veikšana no jūsu iekārtas. Boti mums piekļūst caur neatjauninātām pārlūkprogrammām, aizdomīgiem e-pasta sūtījumiem un arī tad, ja apstiprinām nezināmu cilvēku draudzības uzaicinājumu sociālajās platformās. Kā justies 100% drošiem, ka tie mūs nesasniegs? Ja nu vienīgi atvienojot internetu. Viltus ziņu mājaslapa ir uztaisīta, Viltus konts Facebookā arī ir uztaisīts mājaslapā ievietotas ziņas. Man gribētos, lai mūsu ziņas iet vēl plašāk. Un ir tāds fantastisks sociālais tīklis kā Twitter. Un es ļoti vēlētos izmantot Twitter, taču es esmu viens. Un labā ziņa ir tā, ka man var nākt palīgā boti. Tie ir tādi mazi robotiņi, iedomāsimies viņus tā, kuri strādā paši pa sevi. Es viņiem iedodu darbiņu un vairs varu nepievērst uzmanību. Lai sāktu Twitterī publicēt ziņas, tur noteikti ir jāpiereģistrējās. Un ko es šeit daru? Es atkal ņemu servisu, kurš piedāvā vienreiz lietojamās e-pasta adreses, reģistrējos ar pilnīgi nesaprotamu Twitter vārdu, norādu dzimšanas datus, kādu man patīk. Būs dzimis 1982. Gadā. Nu, tur klikšķi, klikšķi, jā, man patīk šis viss un tā tālāk. Un tad uz e-pastu atnāk apstiprinājuma kods, kurus arī ļoti viegli var dabūt. Izdomāju paroli. Profilu bildi šajā brīdī vispār nav nepieciešama, bet lai būtu kaut cik caurspīdīgums, nosauksim to tā, tad ierakstīsim par sevi, kad šis ir ETV eksperiments. Twitters man prasa, par ko es interesējos. Par smieklīgiem tvītiem. Un man piedāvā piesakoties kontu, man nosaukums sūdīga ideja. Bet labi, aizmirstam par to, esam iekšā. Šobrīd varam vaļā servisu, kurš piedāvā pakalpojumu automatizēt mājas lapā, izvietotos ziņojumus un publicēt uzreiz Twitterī. Ļoti ērti pārskatām. Pavisam vienkārši sakot, doma ir tāda, ko līdz mājas lapā tiek publicēta kāda no mūsu Viltus ziņām. Man palīgi boti to noķer. Un caur šo kontu, kuru mēs tikko piereģistrējām, viņi arī publicē Twitterī. Un ja es vēl vēlētos iet tālāk, es arī varu Twitterim nopirkt sekotājus, laikus, šērus, visu to pašu, ko es izdarīju pirms tam Facebookā, bet šobrīd es to nedarīšu. Šis ir darīts un varam turpināt meklēt kādu, iespējams, vēl sociālo tīklu, kur populārizēt mūsu Viltus ziņas. Un tagad mums ir jāpārbauda, kā strādā mana virtuālā komanda, neredzamie boti. Esmu savā mājaslapā, kur ir sagatavotas, bet vēl nepublicētas trīs Viltus ziņas, kuras es tūlīt pat arī visas rindā nopublicēšu. Mājaslapa mani apsveic ar šo brīnišķīgo sasniegumu. Mans mērķis ir publicēt visas trīs ziņas un pārbaudīt, vai viņas parādīsies Twitterī. Pagājuši ir burtiski dažas minūtes, ieskriešu Twitterī, paskatīšos, lai viss ir kārtībā. Meklēju pēc atslēgas vārdiem šokējoši ziņa. Šie divi atslēgas vārdi ir ietverti arī mūsu tvītos publicētajos, un lūk arī viņi ir viens, divi un rekur arī trešā ziņa. Tātad šīs ziņas arī ir aizgājuši Twitterī, kā man tikai atliek sēdēt un gaidīt naudu. Un vēl viens solis mūsu Viltus ziņu pasaulē ir sperts. Mēs esam piereģistrējuši Twitterī Viltus kontu, kurā ikreiz parādās tvīts, ja mūsu mājaslapā tiek ielikt kāda Viltus ziņa. Man tas nav jādara, tur palīdz mūsu draugi boti. Paldies viņiem! Boti strādā manā vietā, man viņiem nav jāpievērš uzmanība. Un tagad es atgriezīšos atpakaļ Facebookā, kur man padomā ir vēl viena lieta, kā vairot savu popularitāti.
Kas ir bots? Jā, par botiem tik tiešām sauc jebkuru anonīmu kontu, kurš uzvedās tā, kā cilvēkam nepatīk. Tas ir bots. Jebkurš konts var būt anonīms un aiz viņa var stāvēt cilvēks. Bota gadījumā tur nekad aizmugurē nebūs cilvēks, tur būs algoritms. Respektīvi, jebkurš tvīts, jebkurš retvīts, jebkurš laiks to nedara cilvēks fiziski uzspiežot podziņu, to izdara algoritms, iedodot komandu, lai Twitterī parādās cipariņš. Tas arī viss. Bots ir robotizēts konts, kas pats darbojās bez cilvēka līdzdalības. Cilvēki bieži vien arī lieto vārdu trollis. Trollis un bots ir viens un tas pats? Nē, dažkārt viņi var būt viens un tas pats, bet trollis ir visbiežāk anonīms konts, kurš uzvedās agresīvi, iesaistās diskusijās, mēģina provocēt un bieži vien arī lieto manipulatīvus emocionālus paņēmienus, lai cilvēkos izraisītu dusmas. Tādā veidā cilvēks vienmēr viņam atbild un tādā veidā padara vēl redzamāku šo saturu, ko viņš mēģina izplatīt. To var darīt gan pats cilvēks, un tas ir nedaudz vienkāršāk un lētāk, protams, atkarīgs no kurā valstī to dara un cik tam cilvēkam maksā. Bet to var darīt arī bots, ja viņš tiek ieprogrammēts un ja viņu vada mākslīgais intelekts, kurš reaģē uz atslēgas vārdiem. Un tur jau, protams, to, vai tas ir robotizēts trollis vai īsts cilvēcisks trollis, to tad palīdz noteikt dažādas pazīmes. Pats viņš to nevar izdarīt, ja vien cilvēks nav ieprogrammējis ar mašīnu mācīšanās palīdzību zināmas algoritmus, pēc kura tad bots liks vienus, otrus, trešos teikumus, taču pats viņš neko nedarīs. Un visvieglāk botu ir ieprogrammēt dalīties ar kaut ko, respektīvi retvītot, ielikt like, un tā ir podziņu spiešana. Vai arī, ja piemēram to sasinhronizē ar savu lapu, tad ikreiz, kad lapā mainās saturs, vai ikreiz, kad lapā parādās saturs, kur ir atslēgas vārds, šis bots var ielikt šo saturu pēc zināmas veidnes savā profilā, savā laika joslā. Tātad boti prot darīt vienkāršas lietas, viņi nespēs radīt pilnīgi jaunu dzeju uz vietas pēc pieprasījuma. Tas nozīmē, ka tajā labajā pasaulē, gaišajā internetu pusē, boti var palīdzēt, piemēram, tev piegādāt ziņas, kuras tev interesē no kāda ziņu kanāla. Boti ar savu daudzskaitlīgo esamību un esot daudzskaitlīgi ieprogrammēti, var likt, lai kāds tēmturis vai atslēgas vārds arī parādās šajā sadaļā, un cilvēki domā, lūk, par ko man šobrīd ir jāuztraucās. Tev ir 1000 boti, kas var darīt to, vēl šie 1000 boti var izjaukt kādu normālu esošu diskusiju. Pieņemsim, ir Davosas ekonomiskais fórums, kur tiek apspriestas klimata izmaiņas, un tur tiek lietots tēmturis. Tad boti var paņemt šo tēmturi, viņi rakstīs, piemēram, šodien ārā spīd saule, tēmturis Davosas ekonomiskais fórums. Es pusdienā sēdu grīķus, tēmturis Davosas ekonomiskais fórums. Tātad viņi liks visādas muļķības, un cilvēki vairs neredzēs to, par ko ir šis Twitter pasākums. Un tā jau ir šī botu troļveidīgā uzvedība, kur viņi mēģina ar savu masu pārņemt kādu normālu sarunu Twitterī. Es redzu, ka arī tu esi man atsūtījis Twitter kontu, kuram ir bota pazīmes. Un šobrīd šis konts ir ielicis 3 ierakstus, un visi šie ieraksti ir ielikti vienā laikā, kas ir fiziski neiespējami. Turklāt katram šim ierakstam ir tāda šablonveidīga forma, šokējoša ziņa, un tad acīm redzot ziņas virsraksts. Atkal šokējošā ziņa, tā ir ļoti tipiska bota uzvedība. Te es varu nolasīt šo ieprogrammētību, un tas, ka tvīti parādās vienā un tajā pašā laikā, ko cilvēks nevarētu īstenot, ja viņš sēdētu, pie datoru un tiešām to rakstītu, tā ir viena no spilgtākajām pazīmēm. Botiem
bieži nav svarīgi draugi. Tātad šie konti mēdz būt bez sekotājiem. Viņu nosaukumi var būt vienkārši burtu un skaitļu virknējums, jo cilvēks, kurš tos rada masveidīgi, viņam ir slinkums domāt kādus vārdus, kas cilvēkam kaut ko nozīmē. Viņš var pateikt, datoru uzģenerē man lūdzu 1000 botus, lai katram ir unikāls vārds. Tieši tā viņš to arī panāk. Vēl viena pazīme ir tā, ka boti tos tomēr rada komerciāliem mērķiem vai citu cilvēku mērķiem, bieži vien kā ārpakalpojumu, un tad var paskatīties, ja šodien šis bots tvīto, es te redzu kurmi konspirāciju, var paskatīties pēc nedēļas, iespējams viņš tvītos par šampūnu vai par kādu politisko partiju. Tātad boti mēdz būt tādi pērkami, tā teikt, kas ir retāk sastopams autentiskos kontos. Botiem nav jāguļ, viņiem nav jāēd, un viņi var tvītot ļoti daudz, ļoti īsā laikā, ko cilvēks nespēja darīt. Jebkurā brīdī var parādīties cilvēks, kurš pārņem šo robotizēto kontu un pateikt, nē, es neesmu bots, jo botu ir izveidojis cilvēks, un cilvēks kontrolē botu, tikai bots darbojās arī bez cilvēka iesaistes, bez cilvēka poziņu klikšķināšanas. Tāpēc mūsdienās var teikt, ka šos robotizētos kontus Twitterī ir kļuvis aizvien grūtāk atklāt, un tos lētos gadījumus, tos mēs redzam, ka sāk pat pats Twitteris izķert ārā, kur tiešām ir acīm redzami, ka tur kāds ir mēģinājis kaut ko manipulēt, bet nav ieguldījis, nav savāds pietiekami daudz pieredzes, kā apiet dažādus, jau zināmus trikus un šķēršļus, atbildot tiem trikiem, ko ir radījušas platformas. Protams, mēs vēlējāmies arī uztaisīt savu botu tīklu Twitterī, lai viņi ietekmē visu domas par kurmiem, par mūsu nepatiesajām ziņām. Bet patiesība atkal bija citādāka. Tātad visas mūsu nepatikšanas sākas tajā brīdī, kad mums nepiešķir un nobloķē domēnu. Līdz ar to mūsu robotiņam īsti vairs nav ko darīt. Ja citiem vārdiem sakot, viņam nav māju un viņš neko arī nevar pateikt, kā arī viņam ir nulle sekotāju. Līdz ar to viņa tvītus neviens neredz. Taču, ja mēs runājam nedaudz nopietnāk, tad, lai izveidotu botu tīklu Twitterī, ir nepieciešamas fantastiskas investīcijas, jo viens mūsu uztaisītais robotiņš pilnībā neko nevar iesākt. Es domāju, ka mums vajadzētu sākt vismaz ar 1000 robotiņiem. Taču, lai reģistrētu 1000 robotiņus, katram robotiņam ir nepieciešams pavisam īsts, reāls darbojošs telefona numurs, lai viņi varētu piereģistrēties Twitterī. Mūsu gadījumā šādu resursu nav. Iespējams, ka tur varētu nākt tālāk kādu no Ķīnas botu fermām, kas arī bieži dzirdams, bet mūsu gadījumā ne mēs arī gribam, ne mēs arī varam kaut ko tādu sasniegt. Līdz ar to nāks atzīt, ka mūsu robotu eksperiments Twitterī ir izgāzies. Un jāsaka arī tas, ka agrāk izveidot botu armiju bija daudz vienkāršāk nekā tagad, un tas ir labi. Cilvēkam, kurš neko nezin, un iespējams ziņās ir dzirdējis to, ka tur boti nāk un tamlīdzīgi, vai tu varētu lūdzu pavisam vienkārši izskaidrot, kas ir bots? Boti var būt nosacīti labi, nosacīti tādi, ar ļaunu nodomu, kuri darbojās, un apmēram 20-30% botu, no kurus mēs redzam, tie ir boti, kuri varbūt pārpublicē kaut kādas ziņas, vai publicē laika prognozes, vai dara kaut kādu aktivitāti, kura varbūt liederīgi cilvēkiem, kuri varbūt negrib skatīties ziņu kādas weblapas, un viņiem ir ērtāk skatīt to kā savā Twitter lentē, un tie boti palīdz to sasniegt. Bet, protams, kas interesē mums šeit centrā, tie ir boti, kuri veic kaut kādu daudabīgo aktivitāti, un tieši arī Twitter lietošanas noteikumos ir aizliegti boti, kuri mēģina kaut kādu aktivitāti simulēt tādā ziņā, ka viņi mēģina izliekties par reāliem cilvēkiem, kuri par kaut ko runā, tādā veidā paaugstina to
iesaistīšanos diskusijā varbūt, kura nav tieši autentiski. It kā ir skaidrs, ka viņi kaut kur iejaucās pa vidu sarunās, bet no kurienes viņi rodās? Kurš viņus tā kā bīda vai kas ir jādara, lai viņi, piemēram, iejauktos kaut kur? Es nesen lasīju rakstu, uzzinātnisko rakstu, kur zinātnieki mēģināja novērtēt, cik daudz aktivitātes par vakcināciju tieši bija foto aktivitāte. Un izrādās, ka apmēram 80% tā kā lietotāji, kuri kaut ko pārpublicēja par vakcināciju, bija tieši boti. Un kas to dara, ir atkarīgs no, varbūt savukot no nodoma. Ja kādam ir izdevīgi, kā lai saka, pastiprināt to domu, ka vakcinācija, piemēram, ir slikta vai tieši otrādi laba, tad tie cilvēki arī mēģina lietot arī botus, lai kaut kā paplašinātu savu ietekmes varbūt lomu. Bet tā kā tendence tagad ir tāda, ka botu ir ļoti nosacīti vienkārši uztaisīti, ja tev arī nav kaut kādu nozīmīgu tehnisko zināšanu. Līdz ar to gan drīz jebkurš cilvēks, kuram ir kaut kāda sava interese, kuru viņš grib izplatīt, var arī izmantot šo instrumentu kā vienu no instrumentiem, kā ietekmēt varbūt tādu kolektīvo apziņu. Ko mēs mēģinām novērst? Un pret ko mēs cīnāmies, ja mēs runājam par Twitter botiem? Manuprāt, galvenokārt mēs cīnāmies ar, teiksim tā, tādu kognitīvo aizspriedumu, ka no cilvēks parasti meklē tādu informāciju, kura apstiprina viņu kaut kādas domas, idejas un tā tālāk. Līdz ar to tie boti ļoti intensīvi to izmanto. Līdz ar to, ja cilvēks ir seko kontiem, kuri izsaka, piemēram, kaut kādas idejas, un ļoti tagad aktuāli ir antivakcinācijas idejas kaut kādas, un viņš visu laiku redz šo informāciju, un boti vēl paaugstina tās informācijas plūsmu, tad līdz ar to cilvēks savos priekšstatos tiek vairāk nostiprināts. Un to arī bieži sauc par echo chambers, tādām atbalsts istabām, ja tā var tā tūpot. Tie boti tiem cilvēkiem, kuri varbūt ir pakļauti šajai idejai, viņi kā vairāk to vēl pastiprina. Un man liekas, ka tas ir tāds galvenais draudz, jo tie boti, viņi neļauj pēc būtības vispār ieraudzīt to citu perspektīvu. Un otrs ir, ja ir kaut kāds tāds politiski virzīts notikums, kurš varbūt nav ļoti zināms, tad boti var arī, arī pastiprināt, padarīt to zināmu un radīt kaut kādu varbūt diskusiju publiskajā telpā, kura varbūt nebūs ļoti, teiksim tā, draudzīga, bet tie boti pēc būtības mēģina kā polarizēt sabiedrību un teikas, ka tas arī varētu būt tāds viens no draudiem. Gan arī tagad, gan arī nākotnē, jo pēc būtības, jā, arī tie boti kļūst gudrāki, un tie izliekās vairāk par cilvēkiem, un līdz ar to tie tiešām spēja ietekmēt kaut kādu diskusiju publiskajā telpā un to uzskatu sadalību. Diemžēl jāsaka, ka ar Twitter mums neizdevās. Izrādās, ka Twitteris ir ļoti labi piestrādājis pie tā, lai nevarētu veidot šīs milzīgās botu armijas. Un tā ir ļoti laba ziņa. Tāpēc mēs dodamies atpakaļ uz Facebooku. Nākamajā sērijā mēs pirksim draudzību par naudu. Mani sauc Tomas Bergs, un šis bija raidījums 4. vara.